Pirmdien, vēls vakars. Nesērfojam internetā, bet devāmies ciemos pie talentīgā Rojas iedzīvotāja. Šis talentīgais jaunietis raksta repu un dzeju. Viņa vārds ir Raivis ar Spaupaus. Nu ko, skatāmies video? Aizgāja neatkvatoties, tu aizgāja neatskatoties, tu aizgāja bez manas, satidīšu ceļ pie tevī. Mani savs Raivis ar Spaupaus un es mācos kolgas pamatskolā, 9. klasē. Es nodarbojos ar sportu, ar taiboksu un es rakstu brīvajā laikā dzeju. Un arī, ja sanāk, tad arī iedzienu. Jā, ja grib rakstīt dziesmas, tad ir, jo dažreiz ir tā, ka iesāk pirmos trīs pants un tad nevar izdomāt, ko tālāk rakstīt. Un tad vajag diezgan lielu pacietību, lai padomāt tā konkrēti, lai viss saskanētu, lai iet tālāk. Aizgāja neatkatoties, tu aizgāja neatskatoties, tu aizgāja bez manas, bez tevis nes nekas, kā debes bez mākuma, kā saule, bez stariem, kā jūra bez jūnijas, debes mums rādīja ceļu pie tevī, jūras kulē vecās atmiņas. Jā, es neatlaidīgs, jo es apmeklēju, var teikt, nu, viss treniņas, kas ir, nedomāju, maz izlaist, bet vienais bija mazliet saslims, bet tik un tā aizgāja. Kādreiz man sanāca ļoti bieži kauties, un tagad es mēģinu no tā vairāk izvairīties. Mēģinu neiesaistīties nekādās konfliktos, un tā. Mainījās visu to arī, ka es sāku iet kolgas pamatskolā, jo tur es arī uzrakstīju pirmo savu dziesmu. Bija konkurss drosmi draudzēties, bija jāuzrakst klasē dziesmu, un es uzrakstīju. Un ar to vispār sākās rakstīt, ka es sāku rakstīt dzejoļus. Es esmu mācījies trīs skolās vai četrās. Es mācījos no sākuma Rojas, sākuma skolā pie mammas. Un tas gāja Rojas skolā kādu laiku. Un tad es sāku mācīties Valdemārpils skolā, pusgadu nomācījos līdz 6. klasē. Tad es aizgāju uz kolgas skolu un tur es mācos no 6. klases un tad līdz 9. Un tur arī pabeigšu 9. un tad tālāk droši vien Rojas skolā, vakara skolā iešu un tā. Kas ar man notiek? Rokas noliek. Kad tas viss beigsies, teicis reizi sev. Beidzot apstājos, elsojot nobūtos. Esmu laimīgs, nepaņem neko, jo būšu vainīgs. Kamēr nav par vēlu, visas mainīšu. Mainīt sev, ja tu esi nolēmis pats sev mainīt, tas ir ļoti grūti, bet tu mainies, dzīvojot uz priekšu laika gaitām. Tā pats sev uzreiz uz sitienu, tu nevar pateikt sev mainīsies un viss tā nevar. Es vienkārši domāju, ka jauniešiem ir pārāk daudz brīvā laika un viņi to laiku neizmanto pārāk pareizi citi. Tāpēc es domāju, labāk ielikt tajā brīvajā laikā kaut kāds pulciņas, kaut kāds treniņas, ko nodarboties un varbūt arī tālāk dzīvē kaut ko sasniegt. Satidīšu ceļ pie tevī, nesloties sevī, es cenšos, kritīšu ceļos, lai nāc atpakaļ. Atradīšu ceļ ar aizvērstām acīm, dienu vai nakti man netraucēs, ja pats sev ticēšu, tad arī varēšu. Ja es sev ko apsolu, es to izdaru, nes apsolu sev, atrast tev, vienalga kā kaut vai es otrā pasaules malā, sameklēšu tev. Citreiz tādi iedvesmi, kad rakstīt un rakstīt, un beigās tā, ka esam pārskatās, bet citreiz arī grūti rakstīt, nav iedvesmi, varbūt kaut kā tā. Nē, es rakstu mājās, es rakstu skolā, kur sanāk, tur es rakstu. Es uzrakstu dziesmu, un tad es piemeklēju viņai atskanīgu mūziku, kādu, beat. YouTube tur apskatos, kā tur darb ritmus, lai būtu tā. Un tad es ar studiju iedzied, man draugs ieteica ļoti labu studiju, ko Rīgā. Tie jau, kas ir izauguši diezgan tā, kas dzied, studiju to ieteica, un to es arī lietoju, un tā dzied diezgan labi ir. Un tad pa fragmentiņam tā iedzied iekšā. Es salieku kopā, uztais kādu vajag, tur kaut kur divbalsī, kaut kur vajag, un tā. Jā, mājas apstākļos, mājas mikrofonu, kurš nav pārāk labi kvalitatīvs, tas man arī tā nepatīk, tāpēc es domāju, es studiju kaut kur ierakstīju kādu dziesmu fani. Tur nav daudz, apmēram kāds 100, tur 120, 130, vai vairākas neskatījies. Atmiņas viss, kas bijis, lēnām tiek aizmirsts, atrasties tavs atkā viens. Ar šī stāsta palīdzību mēs gribējām uzrunāt arī tevi skatītāji, nedzīvot stereotipu pasaulē. Šim jaunietim patiešām padodas rakstīt repu un dzeju. Mēs uzzinājām to, ka viņa hobijs ir nodarboties ar taiboksu. Paldies, ka skatījāties! Video stāstu sagatavoja Rasa Vjatore un Anna Briede speciāli Saidrāk televīzijai.